Pieaugot sabiedroto klātbūtnei Ātažos, pieauga arī nepieciešamība pēc plašākas un modernākas militārās bāzes. Šodien Ātažu militārajā bāzē atklātas jaunas tanku novietnes, ekipējuma noliktavas, kā arī veikti citi infrastruktūras uzlabošanas darbi. Šis vairāku miljonu eiro projekts, tas pārsniedz 7 miljonus eiro, ir tikai vēl viena apņemšanās apkarot iespējamo agresiju, kas notiek apkārt. Tā ir arī daļa no Kanādas saistībām, lai palielinātu savus spēkus šeit. Mēs šeit ievedam vairāk spēku, vairāk cilvēkus. Mēs apmācām savus cilvēkus, ievedam arī aprīkojumu, un tad mēs arī izvietojam šo aprīkojumu šajā infrastruktūrā. Kāpēc mums vajadzīgi mūsu tanki šeit? Ja mēs atstāsim Kanādā, tos būs grūti atvest uz Latviju tad, kad tas būs nepieciešams. Tāpēc ekipējumu novietojot šeit, tas mums nodrošinās elastību reaģēt uzreiz. Būvniecības projekti uzsākti 2023. Gadā un īstenoti apmēram gada laikā. Tos finansē Kanāda un Spānija. Kanāda ir vadošā valsts tieši multinacionālajā brigādes formātā un uzņemās milzu atbildību un līderību. Un šis projekts ir viens milzīgs apliecinājums tam, ka ļoti īsā laikā Kanāda ir spējusi novadīt šo projektu, gada laikā uzbūvēt, un no idejas līdz realizācijai ir ļoti īs laiks. Un šī sadarbība arī, kas ir svarīga, arī tieši aizsardzības un militārajā sfērā ļoti svarīga. Tāpat, arvien vairāk attīstoties, iespējamam agresoram tiek sūtīts signāls, ka mēs, kopā ar sabiedrotajiem, esam gatavi aizstāvēt savu valsti. Protams, lai agresors redz, ka mūsu spējas ar katru dienu pieaug, un mēs paliekam arvien drošāki. Esam jau stāstījuši, ka Kanādas vadīto NATO daudznacionālo brigādi sastāda 14 valstis, un jau šogad to veidos vairāk nekā 3500 karavīru. Pilnu gatavību tā sasniegs līdz 2026. Gadam. Aleksandrs Traumi, Ivo Žepickis, Latvijas televīzija.